Es zagu un man ir kauns. Tā šodien Latvijas televīzijai atzinās TV3 plus kriminālziņu operators, kuru vakar mūsu filmēšanas grupa fiksēja, ņemot alu no avarējušu kravas auto. Tikmēr žurnālists Andrejs Hramcovs, kurš strādāja kopā ar viņu, savu atbildību kategoriski neatzīst. Tomēr raidījuma producents secina, ka abi ir viena komanda un tiek sodīti vienādi ar rājienu un algas samazinājumu. Tas gan ir vēl salīdzinoši viegls sots, jo krimināla likumā par šāda veida zādzību draud liels naudas sots vai pat 2 gadi cietumā. Tematam seko Aija Kīnca. Vakar uz salu tilta nobrauktuves avarējušā alus vedēja avārija vilināja alus tīkotājus. Uz vietas strādāja vairāku kanālu operātoru un žurnālisti. Arī TV3 plus raidījuma Kriminal plus komanda, operators Juris Teivāns un žurnālists Andrejs Hramcovs. Skoļi kūtā alus nabrēt? A čo tak malo? Маленький рюкзак взял, сейчас пойду за вторым. Правильно, как вас зовут? Евгений. Молодец. Žurnālists pat nemēģināja pudeļu ņēmējus atturēt un arī šodien nesaprot, kāpēc tas būtu jādara. Ziniet, tas ir normāla žurnālistiska veida. Žurnālistam jāievērot, kas notiek pasaulē vienkārši, bet bez savam rīcībām. Bet redzot, teiksim, ka zog aizdedzina, nezinu, izvaro, jūs vienkārši teiktu malacis? Kas pa muļķībām, Johaid? Neteikšu, protams. Atgriežamies vakardienā. Pēc brīža starp pudeļu kastēm sāk līkņāt arī Hramcovs, bet viņa pielasīto alus kasti Teivāns nes uz auto, kamēr Hramcovs pīpējot seko pa gabalu. Vajadzēja pilnēt. Šodien viens zādzību atzīst, bet otrs joprojām nesaprot, par ko ir runa. Es neņemu savas rokas nekādu kasti. Pudeles, jā? Pudeles. Es pārkrāmēju lauskas no vienas kastes uz otru kasti. Kāpēc? Priekš piefilmēšanai. Piegāja pie maniem šoferis un pateica, vai nav vajadzīgs alus, jo tāpat viņu iznīcinās ugunsdzēsēji. Lūk, un saka, tāpat alus metams ārā, saku, vai negribētu savākt. Lūk, tāpēc arī nesu. Jums kauns ir? Ir kauns, nožēloju tagad visu. Šāds gadījums ir vispār man nav saprotams. Šī operātora rīcība. Mēs ļoti to nožēlojam, protams, jā. Un mēs noteikti pieņemsim mērus šajā sakarā. Un operators tiks sodīts. Bet ja žurnālists redz, ka operators dara likuma pārkāpumu, vai žurnālists pienākums nav teikt, nu nedari! Ja žurnālists to redzēja, tad protams. Nu kas pa muļķībam? Es neredzēju, kas ir bagāžnieka Jurim. Producents gan uzskata, ka abi tomēr ir komanda un sots būs abiem vienāds. Rājiens un šī mēneša algas samazinājums par 20%. Andrejam, kurš ir arī žurnālistu asociācijas biedrs, visticamāk tiks vēl viens rājiens. Visi valsts uzdekļi piekrīt, ka tas tiešām ir liels un publisks fuj. Un mums ir arī tādā savā mērā kauns par to, ka žurnālisti kaut ko tādu dara. Un tajā pašā laikā mēs arī kā valde lēmām, ko mēs darīsim. Un, protams, no sākuma mēs lūksim mūsu ētikas komiteju uzklausīt žurnālista viedokli un tad arī pieņemt kādu lēmumu. Un ja mēs arī konstatēsim, ka viņš ir rīkojies neprofesionāli un neētiski, ticamākais, ka mēs arī izteiksim rājienu savam biedram. Pat šie divi rājieni kopā ir vēl nekas, ja salīdzina ar to sodu, ko šādas zādzības gadījumā paredz likums. Krimināla likums paredz kriminālu atbildību par zādzību. Protams, šī būtu sīka zādzība, ja, bet jebkurā gadījumā atbilstošs, tātad likumdevējs paredzējis atbilstošu sodu. Ja, tā kā visi šie cilvēki, kas, teiksim, domāja kaut kādā veidā iegūt šo te labumu no šādas te nelaimes, ja, nu, izdarījuši likuma pārkāpumu. Par zādzību krāpšanu vai piesūnāšanos nelielā apmērā, tad soda ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 2 gadiem, vai ar arestu, vai ar piespiedu darbu, vai ar naudas sodu līdz 50 minimālajiem mēneša algām. Kas ir sīka zādzība? Nu, sīka zādzība tad būtu arī šāda veida zādzība, kad tika nozagti, paņemti šie piesūnātie šīs te, nu, alus pudeles. Uzņēmumā Cido grupa, kam piederēja šī krava, šodien Latvijas televīzijai apliecināja, ka policijā ar iesniegumu pret alus zadzējiem nevērsīsies. Tikmēr sodu par apjomīgu avāriju būs jāmaksā gan pašam uzņēmumam, gan auto vadītājam. Policijā par avāriju ierosinātas 2 lietas. Šoferim draud 40 latu naudas sots, uzņēmumam līdz 2000 latu. Aija Kīnca, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.